Tu ebija bite, pasveicini draugu, liepu gantvē Sietus, mērdus, tārzu, savu rūdzu, drūvā Un to rūdzu, puķu tīpi, ar bites nāvi, pelni bišu īpi Maestro Raimonds Pauls ir arvien jauna izpildītāja meklējumos un turpina rakstīt jaunas dziesmas. Tikokā pabeigts darbs pie dziesmu albuma Kā tu ej pie bitēm, kurā iekļauts 16 dziesmas ar dzejnieku Jāņa Petera un Leona Brieža vārdiem. Kas vēl nav svēt ar koli mēl, kas baltāks vēl ar dzīves rumā, ar koli ielās, kā un krīts pelna, zims ir osos mūzikas. Pasalītā! Laime paskaitē, teciņiem no rītā, mums pa priekšu sasārtos izskrienā. 11. oktobrī Latvijas Nacionālās bibliotēkas restorānā Klīversala notika jaunā albuma prezentācijas pasākums. Prezentācijas vakarā viesus priecēja ne tikai pats maestro, bet arī Normunds Rutulis, Samanta Dīna, Ralfs Eilands, Marija Noumova un citi projektā iesaistītie mākslinieki. Jauns maestro Raimonda Paula albums, ar kuru dziesmām jūs vēl pat īsti neesat pazīstami, jo tas ir kaut kas pilnīgi jauns, ilgu laiku tapis. Un šī albuma ierakstā, kad tu ej pie bitēm, piedalījušies ļoti daudz pazīstam mākslinieci. Tik smalkās es jūs tās un tādās, lai taptu tavu acu vēs. Es viņu vienkārši veidoju pēc tā principa, jo vienkāršāks melodijas, jo labāk. Un galvenais es arī lūdzu no dziedātājiem, mēs katrai dziesmai gandrīz atradam citi izpildītāji. Cik nu mums Latvijā ir, tur gandrīz viss arī dziedai. Un es viņam vienkārši lūdzu, nākiet un nodziediet bez kaut kādām tur mākslīgām emocijām vai kaut ko. Vienkārši meldiņu, pasniedziet to skaidri tautai saprotam. Party!